Čau visiem! Šodien mēs stāstīsim par AlphaGeo Genesis iekārtu, jaunu, revolucionāru, varbūt no vienas puses. Un man ciemos šodien ir Jelgavas tehnikuma pārstāvis. Egita, kur mācās, kura kursā tu esi? Trešajā kursā, un arī pie reizi iet praksi mūsu uzņēmumā. Un ir tāda iespēja, protams, parunāt varbūt par tehnisko specifikāciju tieši šai iekārtai, kādas ir iespējas. Un, ja rodās kādi jautājumi Egitai, tieši, jo Egita šodien stāstīs mums, kas ir iekšā gan kastē, kad nāk iekārta pie klienta, jā, un arī tehnisko specifikāciju, kas tiešām tāds revolucionārs un tāds interesants varētu būt tieši jums, mērniekiem, un ne tikai. Nu ko, tad sāksim varbūt ar izpakošanu. Jā, tā kā nekautrēs droši ņem un aiziet. Šajā iepakojumā ir pati ierīce, kas šķiet viegla, jo viņa ir tikai 300 gramus smaga. Jā, 300 grami viegla, es teiktu, nu ir smaga. Var turēt viņu rokās, var viņu skrūvēt pie štoka, bet viņi nāk kopā komplektā ne tikai ar pārējo priekš štoka, jūsu GNSS standarta vītnes, bet arī ar ko? Kas tur vēl ir? Ar spicīti. Jā, jūs redzat, ir spicīti maziņām, jā, kuru jūs varat mierīgi, viegli ieskrūvēt un veikt mērījumus. Kā domā, priekš kā viņu vajadzīgi? Vai precīzi noteikti? Es nezinu. Pretīgi noteikti, nē. Jā, tā spicīti norāda, ja jums ir nepieciešams uzmērīt kādu no objektiem, kas ir, nu, varbūt pie sienas markas, vēl kaut ko tādu, jūs varat viņu izmantot. Arī tāpat, nu, kā lai saka, uzliekam un uzmēram. Ar kādu precizitāti mums ir, kāda domā? Jā, es nezinu. Es neatceros. Jā, un tāpēc ir tā tehniskā specifikācija, kurā norāda arī mūsu RTK mērījuma precizitāte ir 8 mm, ir plaknē un 15 mm augstumos. Tā kā jebkura standarta normāla ierīce, GNSS jāspēj mērīt ar 2 cm precizitāti. Tā, lūk, labi. Tālāk, kas mums tur ir? Tad mums ir arī pats uzgalītis. No, adapteris var teikt, adapteris, ar kuru mēs varam savienot parastajā standarta štoka mērīšanā. Jā, tā kā es jau biju minējis, arī tāpat skrūvēju šeit iekšā, un jūs varat pāriet uz standarta vītni, kas jums ir GNSS, un izmantot ierastā režīmā. Tā kā viss skrūvējas, viss ir ļoti labi, viss ir smuki. Un kastē, protams, ir uzlādēji nepieciešamais vats un adapteris. Jā, varbūt izņem ārā to adapterīti, parāda man viņu lūdzu. Jo adapteriem arī, kā es jau biju iepriekš citos video biju minējis, ka ir obligāti jāstāsta, lai tie adapteri ir oriģināli, jā. Jo ir svarīgi, ar kādu jaudu jūs uzlādēt savu iekārtu. Šeit ir output 5 volti, 2 ampēri. Tātad minimāli 2 ampērīgo jaudu vajag, jā, lai uzlādēt, lūk, šo burvīgu mazo iekārtu. Nu, un standarta, protams, nāk vāts. Kas vadam droši vien arī ir svarīgi, lai viņš tomēr ir oriģinālais. Ne? Jā, viņš var būt oriģinālais, bet skatoties, redziet, šeit ir speciāli grafīti filtri, jā, kuri absorbē trokšņus un, protams, viņu var izmantot kā arī datu kabelis. Tādā veidā jūs nepazaudēsiet savus datus kaut kur pa ceļam no iekārtas uz datoru. Nu ko, kastīti mēs esam, cik es sapratu, atveruši, jā? Tālāk mēs, laikam, varēsim pastāstīt un parunāt ar tevi, kas varētu būt tev nav skaidrs no tehniskās specifikācijas, kas ir rakstīts, un kāpēc tieši šodien mūsdienās ir, mēs liksim šeit. Un kas tad tev varbūt mulsina, un tev nav skaidrs no tās tehniskās specifikācijas, kas tur ir minēts? No. Man jautājums par to, kā strādā un kāda nozīme ir tiem, kad ir dažāda veida tie satelīti, tā kā, un sanāk, es zināju tikai GPS, kad ir, bet ir arī kaut kādi nosaukumu savādākiem, GLONASS, Beidou un tam līdzīgi, bet kāda ir atšķirība un ko tas uzlabo? Nu, vispār šodien mūsdienās ir svarīgi izmantot visas 4 konstelācijas sistēmas, jā, tas ir GPS, GLONASS, Beidou, Galileo. Jūs ar tām sistēmām, tad GPS ir amerikāņu sistēma, jā, kas bija vispār startā no sākuma. Jā, tad pēc tam parādījās GLONASS, Krievu sistēmas, jā, satelīta sistēmas, kas riņķo apkārt mūsu zemeslodē, tad Galileo un Beidou. Nu, es varu teikt, ka Beidou varbūt šobrīd ir, nu,
ir jau ļoti laba un kvalitatīva tā kā satelīta sistēma, jā, jo viņam arī stacionāri satelīti, kuri atrodas, iedomājieties, 20,000 km attālumā no zemeslodes. Tas nozīmē, ko nozīmē stacionārais satelīts. Stacionārais satelīts tad zemeslode grozās, un viņam ir satelīts, jā, un viņš tieši 20,000 km attālumā ar to pašu ātrumu, kur grozās mūsu zemeslode, viņš arī kustās. Jo pārējie satelīti, viņi atrodas zemāk. Un viņi atrodas zemāk, un līdz ar to viņi uz laiku iet riņķī. Jā, un ļoti svarīgi ir tas pārklājums. Kāpēc viņi sanāk ir tomēr tā kā lēnāki? Ja viņi ir tuvāki, viņiem ir mazāks tā kā tas... Nē, viņi tieši nav lēnāki, bet tur ir tā, ka tieši tie, kas ir zemāk, jā, viņi iet pa savu orbītu ap zemeslodi, jā, un dod mums to signālu, frekvenci signālu, kuru saņem satelīts, jā, no satelīta GNSS iekārta. Un tāpēc ir tā, ka, ja mēs esam tālāk no ekvatora, pieņemsim uz ziemeļiem vai uz dienvidiem, jā, tad tur satelīta skaits ir mazāks un arī signāls švakāks, tāpēc, ka viņi vairāk visi rotē ap... Jā. Tāpēc, ka viņi nav tā kā... Nu jā, tagad es sapratu to domu, kad viņi neiet tikai, tā kā vai mazāk ir kā gredzens apkārt pasaulē. Pieņemsim, esat redzējuši planētu Saturnu. Jā. Saturnam ir tie lielie gredzeni, jā. Te mums arī ir kā pa zemeslodi rotējuši tie satelīti, bet viņi iet tā kā vairāk Tas nozīmē, ka vislabākie rezultāti ir jo tuvāk ekvatoram, Protams. jo labāki rezultāti, jo tālāk no ekvatora, jo sliktāk, mazāks jo precizitātes. Es varu pateikt to, ka, pieņemsim, kad jūs mērat ar GNSS iekārtu, jā, un jums ir jāuzmēra kāds punkts augstāku precizitāti, tad jāmeklē tā, lai būtu uz dienvidiem vairāk tā kā mazāk koku, mazāk ēkas, lai nav nekāda traucējuma, ja tur satelīti ir vairāk. Tāpat arī ir viena tāda maziņa niansīte ar izmantot IMU sistēmu, ja? Tas ir slīpuma sensors. Un uz kuru pusi jūs sagāzīsiet to slīpuma sensoru, arī ir atkarīgi jūsu precizitāte. Tas nozīmē, ja gadījumā jūs mērat ēkas stūri, ja, un sagāzumu vairāk tā kā uz ziemeļiem uztaisiet, tad jums ir varbūt precizitāte būs 3-4 centimetri. Bet pamēģiniet arī ar savu GNSS pagriezt viņu uz dienvidu pusi. Jūs redzēsiet visam citu rezultātu. Viņš būs labāks un augstāks, tāpēc, ka tur ir vairāk satelīti. Jā, un tāpēc viņš tos korekcijas arī saņems un arī aprēķinās vieglāk. Bet arī šai ierīcei tieši ir tā kā minēts tas, ka 120 grādu leņķī viņa spēja mērīt. Tas nozīmē, ka 120 grādu leņķī, slīpuma leņķī sanāk. Slīpuma leņķis, jā. IMU tehnoloģija šodien nav nekāda raķešu zinātne, vispār kā tāda, jā, tieši GNSS iekārtām. Un, ja mēs skatāmies, kas ir 120 grādi, pieņemsim, šitais ir 0, 90, un te ir 120 grādi. Tā kā uz jebkuru pusi jūs, principā, varat mērīt šādu leņķi ar šo iekārtu, un precizitāte būs kļūda būs ap 2 cm klāt. Jā, tāpēc, ka tomēr IMU sistēma centās kompensēt to precizitāti. Kaut arī, sanāk, tad tajos 120 grādu leņķī viņa būs 2 cm kļūda, bet, ja es viņu turēšu taisni, tad viņa būs, teiksim, labāka. Tur ir tā, ja jūs saņemat, parasti GNSS iekārta saņem precizitāti RTK režīmā 2 cm, 2-3 cm. Ja jums ir sagāzuma leņķis aiziet līdz 120 grādiem, tas nozīmē, ka vēl nāk klāt tā kļūda. Vēl pie tiem 2 centimetriem nāk vēl klāt. 2. Un IMU sistēma ir tā, kas tā kā cenšas to izlīdzināt, lai tajos 120 grādos, teiksim, sanāk, tik un tā būtu tāda pat precizitāte, kāda būtu, ja es viņu turētu taisnīgi, kur viss ir tā parastā 2 cm kļūda. 2 cm ir taisni, 2 plus 2, 120 grādos. Jā, tāpēc, kad jūs mērat objektu, jūs cenšaties dabūt to precizitāti, viņa nebūs tāda pati, ka jūs turēsiet viņu vertikāli. Diemžēl tā nav. Līdz 30 grādu leņķiem tas ir aptuveni šitik, precizitāte nemainās viņam, jā, bet varbūt arī līdz kaut kādiem 60 nemainīsies baigi. Bet, kad tikko jūs aiziet zem 90 grādiem, jā, jums arī jāsaprot, ka satelītu daudzums jau samazinās, jo apakšā mums nenāk satelīti, jā, viņi tiek iet no augšu. Jā, un ja šitā puse jums ir aizsekta, pieņemsim, tad satelīti samazinās, precizitāte pasliktinās, un tādā veidā jūs nesaņemsiet savu vēlamo rezultātu. Bet laikapstākļu ietekmē vispār tā kā ietekmējas arī tas baterijas ilgums? Jā, baterijas ilgums arī, protams, ietekmē. Ja pieņemsim tehniskā specifikācija, mums ir rakstīts, cik tur ir 12 stundas. Jā, ja viņi 12 stundas var strādāt, tas ir pie ideāliem laikapstākļiem. 22, 24 grādi, kad ir laukā. Jā. Protams, kad mēs ejam ārā,
tagad ziema, -10, -20, nu, tur var samazināties līdz 40–30% uzreiz. Tomēr litija-ionu akumulātori nespēja strādāt pienācīgi, kā saka, tādos laikapstākļos. Lietu, kas var ietekmēt uz jūsu rezultātu vēl precizitāti, protams, lietus, jā, sniegs un viss tas lietus un sniegs, jo tomēr tie arī traucējumi signālam, satelīta signālām, jo mums viss ir ļoti atkarīgs no signāliem, ko mēs saņemam. Kad tikko mums ir traucējumi, mēs uzreiz pasliktinās rezultāts. Turpat arī rezultātu jāgaida ilgāk, varbūt nevis tur dažas sekundes, jā, bet viņš tomēr, nu, viņš jau prasa to laiku. Tāpat ionosfēras un troposfēras traucējumi, jā, kas arī ir ļoti svarīgi, pieņemsim, nu, dažas dienas atpakaļ bija tā, ka ionosfēra bija diezgan slikta. Tas nozīmē, ka signāls, kas nāca cauri mūsu atmosfēru, Zemes atmosfēru, jā, kā tādu, viņam bija traucējumi un līdz ar to viņš nenāca laicīgi. Jā, viņš necēja kavējumiem. Jo ar kavējumiem, kā ietekmēs, ja ir ar kavējumiem, tad tas kļūst neprecīzāk? Jā, nu iedomājieties, satelīts jau ir lidojis, viņš ir aizlidojis no savas orbītas jau tālāk, nu palidojis vēl 200 km tālāk. Jūs esat saņēmuši signālu, kad viņš bija atpakaļ, jā, un tas nozīmē, ka sistēma jau tā kā ir ierēķināts tas almanahs, jā, saucamais, tas ir izvietojums satelītu debesīs, jā, tur kosmosā, un tā informācija sanāk tā, ka satelīts ir aizlidojis, bet signāls tikko ir pienācis. Un sistēmai arī ir iekšā savs pulkstenis, kā saka, jo viņš ņem no GPS pulksteņa. Un tad, kad viņam nesakrīt tie signāli laika ziņā, jā, tad jūs nevarat saņemt precīzi labu rezultātu. Un tad jums liekas uzreiz jāzvana ražotājiem. Jā, tur uzreiz jūsu sistēma nestrādā un tā tālāk. Un te ir tas zināšanas vispār kopumā par GNSS, nu, to tehnoloģiju kā tādu. Jā, nu, citreiz arī varbūt jāpaskatās arī laika apstākļi, jāiet attiecīga mājaslapā, pārbaudīt vispār saules, arī magnetiskā vētra varbūt ir un vēl pārējais. Magnetiskais, te bija minēts, ka magnetiskais lauks ir tā kā cenšas tā ierīce pēc iespējas vairāk tā kā ignorēt, lai vieglāk tā kā būtu? Jā, šitā ierīcei tiešām ir iebūvēts jauni standarti, jauni filtri, kuri pēc maksimāli cenšas samazināt to magnetisko lauku ietekmē uz šo ierīci. Ja? Tā kā, ja mēs redzam, korpus ir izveidots no plāsmas, ja, bet iekšā visas detaļas, kas ir, viņi speciāli ir apstrādāti tā, lai samazinātu to tieši ietekmi no magnetiskiem laukiem. Kā to saprast? Kas ir tie channeli? Kanāla skaits? Jā, it kā mums te citi meistari stāsta, ka kanāla skaits nav obligāts, jā, jo var iztikt arī ar 50, 30. Pilnīgi pareizi. Pietiek arī ar 10 varbūt, jā, lai saņemtu to precizitāti. Bet kanāla skaits, tas ir tā kā dators, jā, ir cik frekvences viņam ir, jā, tas tam procesoram. Cik ātri viņš apstrādā tos datus. Un katrs satelīts viņam ir, viņš sūta tas frekvences, jā. Viņam satelītam ne tikai ir joslas, bet arī frekvences. Un viņš sūta to visu informāciju jūsu iekartā. Ja, un, ja tas kanāls ir atvērts, pieņemsim, viņi izmanto informāciju. Ja tie kanāli ir aizsisti, pieņemsim, visi viņi aizņemti, tad ja nākošais satelīts, kas nāk klāt viņam, viņš nevar iedot informāciju vairāk. Tāpēc, ka viņš ir nobloķēts ar citiem, kas jau pazūd. Pieņemsim, aiziet, jo viņš vēl izmanto viņus. Sapratiet, tas tā kā ir, pieņemsim, ir bišu strops, ja? Bita lido, viena tur darbojās, tur mediņu taisa un tā tālāk, viss smuki. Un tur ir tikai 100 ailītes, kur viņi var iet. Bites ir 200. Jā. Ko pārējais dara stāv rindā. Tāpēc. Un tāpēc te ir tā, ka, jā, protams, 1408 kanāli, tas ir ļoti daudz. Jā. Tas ir nenormāli daudz. Pagaidām mēs nevaram viņus aizpildīt varbūt pat uz pusi. Jā. Tie ir visi vispār iespējamies? Tie nav visi iespējami. Tie ir tādi, tieši šai iekārtai ir tik daudz to bišu stropiņu. Tik daudz tā kā uztverts. Jā, viņi spēj tik daudz uztvert. Tas nozīmē, ka vienmēr paliek brīvi. Vienmēr paliek brīvi, un tas nozīmē, ka mēs vienmēr varam saņemt papildus informāciju, ja, no satelītiem. Un tas ir ļoti svarīgi. Tas nozīmē, ka ja viņam ir iespējams vienmēr tik daudz, un viņš viņus neizmanto, tad vienmēr visa uztveršana, teiksim, ir ļoti ātra, jo viņš ir paredzēts ļoti lielam, tā kā, teiksim, kā jūs teicāt par bitēm, viņš ir paredzēts ļoti daudz bites, teiksim, uzņemt,
Bet tā kā viņam tas nav vajadzīgs, tad viņam vēl jau vieglāk ir, teiksim, darīt savu darbu. Protams, tāpat kā ar procesoru. Jūs mazāk viņam dodat darbu darīt, jūs atversiet, pieņemsim, Wordu drukāt, jā, vai jūs atversiet kaut kādu 3D programmu apstrādēs sistēmas, jā, tur, kaut ko vajag, tur rekonstrukciju uztaisīt, 3D modelēšanu. Jūs redzat uzreiz, jā, man pilns procesors, viņš ir aizpildīts un nespēja apstrādāt manus pieprasījumus. Tālāk ir minēts tas augstais starts un karstais starts. Tas ir domāts kā? Tur ir minēts, augstais starts ir minūte apmēram, un karstais ir tās 15 sekundes. Kā tas līdz galam? Tas ar laiku, piemēram, ziemā strādāt vai vasarā, tas nav ar to saistīts. Uzreiz pateikšu, jā, ko nozīmē augstais starts. Tad, kad mēs pieņemsim, tagad tos paņemšu, te ir podziņa, es uzspiedīšu. Sistēmas lezīs iekšā. Un jāpagaida minūti, protams, jāaiziet laukā. Tad, kad startēsies sistēma, kas viņam operētāja sistēma ir iekšā, jā, kad pārbaudīs visus sensorus, vai viņi ir gatavi, vai viņi strādāt, un jums tas aizņem līdz 1 minūtei. Jā, tas ir augstais laiks. Jā, un tā definīcija, es saku, nekādu saistību ar laika apstākļiem laukā nav. Karstais starts, tad, kad jūs esat saslēguši savu iekārtu, viņi jums laukā, un jūs, pieņemsim, esat atslēguši ar Bluetooth palīdzību no kontroliera, jā? Bet viņš joprojām ierīce ir ieslēgta, jā. Ieslēgta, bet nesaņem korekcijas, tāpēc, ka, pieņemsim, atslēdzas korekcijas. Un tad, kad jūs pievienojaties klāt atpakaļ pie ierīces, līdz 15 sekundēm jūs saņemsiet. Tas ir tas ir ļoti ātri. Un man arī bija iepriekš, kad mēs stāstījām par to augsto un karsto laiku, mērnieki, pieņemsim, ar iekārtām tur 2005. gada, 6. gada teica, viņi saka, man iekārta slēdzās tur ne ilgāk pa 30 sekundēm. Bija jautājums arī uzdots. Augstais laiks vai karstais laiks? Un tad mēs skaidrojam, ko tas nozīmē. Protams, 30 sekundes priekš 2005. 6. gada iekārta ir pilnīgi normāli. Tas ir siltajā? Tas ir siltais laiks. Tā viņš līdz 2-3 minūtēm slēdzās iekšā. Kamēr visam tur aiziet cauri un šobrīd, protams, ir citi procesori un citi ātrumi. Kā mēs redzam, lai apstrādātu 1408 kanālus, tad ir vajadzīgs labs procesors, kas šeit ir iekšā. Tā kā datorā. Protams. Ir minēts kaut kas par ātrumu sanāk, jo tur ir herci. Herci no 1 Hz līdz 50 Hz. Jā. Kāpēc tas ir svarīgi? Mērniecībā mēs saņemam korekcijas vienreiz sekundē. Tas ir 1 Hz. Jā, tātad mums 1 Hz pilnīgi apmierina. Bet šī iekārta var saņemt līdz 50 Hz. Tas nozīmē, ja jūsu bāzes stacija, pieņemsim, ir nokonfigurēta uz 50 Hz. Parasti to izmanto mašīnu būvē, jā, tur 3D mašīnerija, tur, kur ekskavators ar greideri iet, jā, jo viņam vajag nevis katru sekundi saņemt korekciju, bet viņam jāsaņem 50 reizes sekundē to korekciju. Un tas nozīmē, ka, ja ir 50 Hz, tas nozīmē, ka 50 reizes sekundē tas? Jā, 50 reizes sekundē viņš saņem korekcijas. Mērnieks, kas niet laukā, viņš saņem korekcijas reizes sekundē. Un arī, kad mēs ejam, pieņemsim, tur 5 km/h, 6 km/h, tie ir kaut kādi daži metri sekundē, jā. Un paējot, pieņemsim, 3 metrus, jā, sekundes laikā, tad sanāk korekcijas mēs esam saņēmuši šeit, pa sekundi pārvietojamies pa 3 metriem, un mēs jaunu korekciju saņemsim tikai tad. Jā, tas arī ir viena no, tā kā saka, zīmīgām, tāda nozīmīgām lietām, jā, kad mērnieks, pieņemsim, mēra grāvis, jā, viņš iet iekšā grāvi, viņam tur pazud zona. Operators, pieņemsim, viņam pazud zona. Un viņam ir tā, ka viņš saņem tās korekcijas, viņš bija nogāzis augšā, viņš bija saņemis korekciju reizes sekundē. Viņš jau ielīdins iekšā grāvī, tur zonas nav. Un tad viņam parādās uz kontroliera, ka pēdējo reizi viņš ir saņemis korekciju 5 sekundes atpakaļ. Viņš jau tur stāv un mēra. Un tad veidojās, viņam ir problēma ar to, ka viņam augstuma atzīmes laikā pēc tam. Jā, tāpēc ir obligāti jāskatās arī korekcijas laiks, kad jūs viņu esat saņēmuši. Jā, bet tas ir viss kontrolieri. Un, pieņemsim, šis gadījums ar 50 Hz, viņš varētu atrisināt vairākas problēmas. Jā, tā kā, no tādas. Tad ir iespēja drīzāk, kad, ja tu arī ieies tajā grāvī, kur pazudīs tā zona, tad ātrāk, teiksim, es bišķi nesaprotu. Nē, tas ir, ko es pastāstīju, tas ir stāsts no dzīves, kā saka, jā. Bet runājot tieši par tavu jautājumu, 1 Hz un 50 Hz ir iespēja šai iekārtai izmantot tādas tā kā diapazonu. Un viņš ir atvērtais un viņu nevajag neaktivizēt neko, viņš jau uzreiz pieejams.
Nozīmē tas RTK inicializēšanas laiks. Tā kā RTK 5 inicializācijas sekundes. laiks līdz 5 sekundēm. Nu, tas nozīmē, ka korekcijas jūs saņemsiet 5 sekundes, līdz 5 sekundēm. Pirmās korekcijas. Jā. Tas sanāk, viņš pats jau veiks savu mērījumu korekciju tajā 5 sekundžu laikā? Nu, ne gluži tā. Tur ir tā, ka jūs, kad ieslēdzat to iekārtu, jums ir internets, ļoti labs internets, 4G pieņemsim, jā, un jums nāk korekcija. Un tad līdz 5 sekundēm jūs inicializēsieties. Jo tur ir tā, ka, kad mēs ieslēdzam iekārtu, nu, pieredzējuši mērnieki zina, viņam single parādās, tur ir 1,5 metra, 2 metri, pēc tam iet float, 15, 20 centimetri, un tad pēc tam fixed. Un tad no šī laika, kad jūs saņemat single līdz fiksam, viņam ir 5 sekundes tikai. Citam iekārtam vajag ilgāk. Tad viņu ļoti ātri var sākt izmantot. Ja? Un sākt tālāk, ir tas sanāk, tas gandrīz 100%, kas tas ir? Inicializācijas reliability? Jā. Nu, tā ir tā stabilitāte. Inicializācijas stabilitāte, jā. Cik stabili vienkārši viņš spēj noturēt to signālu. 99,99%. Tātad tas ir... Gandrīz 100%. Jā, bet nekad nesaka 100%, jo citreiz gadās arī, jo tīkls citreiz varbūt kaut kas nav, jā, tur arī tāpat arī, kā es jau minējis, operators, mežā citreiz jā, vai citā vietā, kur jūs tur strādājat. Apvidu atšķirības ir. Protams. Jā, un arī satelīti kā tādi. Ionosfēra, troposfēra un tā tālāk. Tā laika akurāti. Time accuracy? Jā, tas 20 nanosekundes laika precizitāte, tas ir vai kā? Jā, tad precizitāte 20 nanosekundes. Viņš tik precīzi atkal. 20 nanosekundes ir viņu kļūda varbūt. Bet 20 nanosekundes tas atkal tas ir tāds mirklis, ka mēs nekad viņu nejūtam praktiski. Jā, tā kā tur, ja mēs runājam par to atkal korekcijas saņemšanas laiku, visu pārējo, jā, 20 nanosekundes, tas ir ļoti, ļoti maz. Ļoti maz. Arī kļūda kaut kāda pieļaujamā tomēr ir gan horizontālajā, gan vertikālajā. Bet kā viņa tiek rēķināta? Sanāk, te ir dažādi tie statiskā, RTK un arī lāzera tā kļūda ar milimetriem. Jā, tas ir pozicionēšanas kļūdas. Principā viņas ir katra Genesis iekārtai, katra mērniecības iekārtai, pat arī Merlinti ir sava kļūda. Jā. Tā kā, ja, kad mēs veicam mērījumus, mēs vienmēr zinām to, ka mums tomēr būs kāda kļūda. Jā. Vienkārši atšķirība ir tajā, cik liela kļūda. Jā, cik liela kļūda un vai viņi ir tiešām jums tā kā... Tā var ļoti kaut ko izmainīt. Protams. Ja mēs skatāmies, tehniskā specifikācija ir statiskā mērīšana, kura ir 2,5 mm plus 0,5 ppm. Tā ir tā formula kļūdas aprēķinām. Ko tas nozīmē? Pieņemsim, tie cipari ir 2,5 plus 0,5 ppm. Attālums no bāzes stacijas. Tie 0,5 ppm ir tā kā kas tieši? Tas ir koeficients. Pieņemsim, ja jūsu bāzes stacija atrodas 20 km attālumā, tad jūs tos 20 reizināt ar 0,5. Cik ir? Reizina to ar 0,5? Jā, 20 km reizinam ar 0,5. Kļūda sanāk ir 10 milimetri. Jā, 10 milimetri. 10 milimetri ir cik? Tas ir 1 centimetrs. 1 centimetrs, jā. Tad 1 centimetrs plus 2,5 milimetri. Tātad 1,25, 2,5. Var teikt, 1,5 centimetra mums ir kļūda. Jā. Jā, tā, nopaļojam. 1,25, protams, tas ir, bet tad tā kļūda veidojas tādā veidā. Jā, viņu var aprēķināt. Pieņemsim, tad, kad jūs esat vēl tālāk bāzes stācija 50 km, jā, jo sistēma aprēķina, bet mēs mēram nevis statiskā mērīšana, kad ir rakstīts ar to augstu precizitāti, bet mums ir RTK surveying. Jā, tas ir real-time kinematika. Tas ir, kad jūs mēriet uz vietas? Nē, uz vietas tas ir statiskais. Kad mēs uzliekam, lai viņš stāv un krāj datus pieņemsim. Sanāk, uz statiskajā viņam ir tā kļūda 2,5 mm. Plus 0,5 ppm. Un plus 0, Un tālāk ir, skaidrs. Un tālāk ir, pieņemsim, horizontālais, ja mēs skatāmies RTK mērīšanu, ja mēs saņemam korekcijas un mēram, kā jau šodien visi mērnieki veids mērniecību, jā, viņi staigā RTK režīmā, saņem korekcijas no bāzes stacijas, caur internetu, jā, un tad mēs, ja mēs zinām, ka bāzes stacija atrodas, pieņemsim, šeit mums no mūsu biroja līdz pirmajai bāzes stacijai 32 km.
mēs varam aprēķināt, kāda varētu būt kļūda. Tātad Un tad mēs ņemam horizontāli 8 mm plus 1 ppm, reiz 32 km, jā, tie ir 3,2, 3. ja, un tas sanāk 3 cm tā kā plaknē. Jā, tas ir, kas rakstīts tehniskā specifikācija, ko mēs varam, protams, arī aprēķināt un pēc tam pārbaudīt, kad mēs veicam mērniecību. To neietekmē, tā kā pieņemsim, ka pa ceļam tur var būt koki vai kaut kas, kas, vai tieši tas jau ir aprēķināts, ka visu to, kad ir dažādi tā kā traucēkļi? Redziet, GNSS iekārtām vispār ir daudz traucekļu kā tādu. Jā, ne tikai bāzes stācijas attālums, jā, ne tikai, pieņemsim, datu kvalitātes saņemšanas RTK režīmā, arī, kā es biju minējis, troposfēra, ionosfēra, saules aktivitāte, ļoti daudz traucējumu šim iekārtam. Un tāpēc viņā katru reizi, kad iznāk kaut kas jauns, jā, viņi sabalansē. Tā, lai viņi būtu cenšas to novērst pēc iespējas vairāk, teiksim, tos traucēkļus, lai varētu tā kā precīzākus tos mērījumus. Jā, jo te viss ir, principā, ir matemātika un fizika. Pārsvarā ir matemātiski aprēķini, protams, laiks, attālums un vispārējais. Tā GNSS strādā. Tālāk, tas ir tas USB Type-C. Nē, tur mums vēl bija par lāzeru. Un tātad Alfa Geopuls, jā, viņam ir lāzeris. Tātad šo iekārtu var izmantot kā tālmēru. Viņam ir zaļā. Ar zaļo gaismu ir... Jā, zaļais lāzeris. Zaļais lāzeris ļoti labi redzams ir laukā. Un es arī redzēju praksē, kad ir ļoti viegli redzēt tā kā to objektu un ātri ieraudzīt, teiksim, kur atrodas pats punkts. Ar šo zaļo lāzeru palīdzību ir vieglāk to saskatīt un ātrāk var atrast objektu, nomērķēt uz viņu un nomērīt. Jā, principā mērīšanas ātrums arī ir ļoti labs, jā, jo šeit viņam ir, protams, tā ieslēgšanas poga, bet mēs viņu var izmantot arī kā uzmērīšanas pogu. Jā, tur ir jāpatur un vēlreiz jānospiež. Jā, un tad lāzeris tā kā aktivizējas un uzmēra. Un galvenais, ka viņš uzmēra tieši tur, kur lāzera stars ir, lāzera galā. Jā, nevis dot koordinātus šeit un pēc tam jums dot kaut kādu informāciju. Nē, viņš uzreiz dot koordinātus un jūsu kontrolieri jau uzreiz var redzēt, ar ko jūs lāzeru mērījāt. Jā, jo punkti jau ir sadalīti. Statiskie, ne statiskie, bet ar parasto štoku mērīt, jā, un vai tas ir veikts ar lāzeru uzmērīšanu. Tātad jūs varat tā kā redzēt to atšķirību, ne, bet jūs pēc tam pēcapstrādē jūs redzat ar kādu. Es varu atšķirt, jā. Es varu atšķirt reāli. Un precizitāte lāzerim ir 1 cm plus, cik mums tur rakstīts? Plus 5 mm uz metru. Bet kāpēc viņam nav norādīta tā kā horizontāla un vertikālā? Tur ir vienkārši tāpēc, ka tas ir viens stars, tāpēc? Jā, horizontālais vertikālais viņam nebūs norādīts, jo tas ir stars. Un vispārējā precizitāte ir norādīta jau, principā, sāksim ar to RTK uzmērīšanas precizitāti. Un nākošais arī AMU precizitāte. Kādā leņķī jūs turam. Tāpēc ir, pieņemsim, ja jūs turat viņu 120 grādu leņķī, jums ir iespēja uzmērīt jumta koras. Jā, un ja jūs turat viņu vienkārši 30, tur 90 grādu leņķī, jūs varat mērīt tos objektus, līdz kuriem jūs nevarat sasniegt. Pieņemsim, grāvim nogāz otrā pusē, jā, tad jūs varat tur skraidīt riņķī un tad veikt tos mērījumus. Bet vai ietekmējās sanāk tā baterijas ilgums, ja tu izmanto, pieņemsim, tās 12 stundas, pieņemsim, tu izmanto tikai lāzeru? Vai ietekmēsies, ka, pieņemsim, tu varētu, 12 stundas, vai varēs 12 stundas ar lāzeru strādāt, un tāpatām 12 stundas tu varētu strādāt ar štoku, vai arī tomēr tā laika... Tomēr laika sarūk. Sarūk. Ar kuru no tiem? Protams, ja es izmantoju lāzeri. Jo lāzers ir papildus enerģijas. Protams, jo viņam ir jāatstarojās, un mēs, kad testējām, mēs dabūjām uzmērīt, protams, objektu 60 metru attālumā, bet objektam arī sienai jābūt praktiski baltai, un lai viņi var atspīdināt. Ja tas ir vairāk tā kā matēts, tumšs, jā, tad absorbējas tas signāls, un tad mēs zaudējam to precizitāti un arī pašu signālu. Arī es redzu, ka ir iespējams ar Bluetooth un arī SIM-karte, vai viņiem savā starpā ir kaut kādas sakars, vai viņi ir divas dažādas lietas? Jā, vispār tās tehnoloģijas ir dažādas, jā. Protams, šī iekārta ir iespēja ielikt iekšā, lūk, šeit SIM-karti, jā, un izmantot uzreiz korekcijas, saņemot tieši pašā GNSS iekārtā. Bluetooth ir vajadzīgs, lai savienot jūsu kontrolieri.
No kontrolieriem, protams, mēs iesakām izmantot standartizētas, kas nāk viņam komplektā S53 Android iekārta, bet arī var mierīgi izmantot jebkuru citu Android iekārtu, kurai, protams, ir Bluetooth. Bet saprotams, ka nevar strādāt vai bez vienas, vai bez otras. Abas ir vajadzīgas, lai varētu darīt. Šajā gadījumā, pieņemsim, ja jūs izmantojat internetu pieslēgumus ar kontrolieri, tad Bluetooth nav vajadzīgs? Bluetooth ir vajadzīgs, bet nav vajadzīga simkarta šeit. Jā, tad jūs varat izvairīties no tā visa. Jūs varat neizmantot viņu, jo tas ir tā ir papildus funkcija. Ja gadījumā jums atkal nav laba signāla kaut kur mežā, jā, jūs varat pacelt augstāku štoku, ielikt iekšā simkartu, un viņš saņems to korekcijas signālu, lai uzmērītu. Praktiski mērnieki tikai tāpēc arī izmanto simkartas iekšā. Tā kā teiksim, tad tas nozīmē, ka simkarti izmantojot neietekmējās. Nekas neietekmēs, jā. Nav nekādas ietekmes tajā brīdī, jo nav. Protams, uz jautājumu, vai vairāk patērē, vairāk patērē, jo tik izmantotas simkartes modulis. Jā, viņam arī kaut kas jāsaņem. No enerģijas tādā ziņā. Kā tu saprast, kas ir kādus datus viņš dod ārā no sevīm pēc tam, kad ir veikti mērījumi? Kādus jūs redzēsiet? Datorā, teiksim, kādus? Es sapratu jautājumu. Jā, tas ir domāts, veicot, pēc objekta mēs atbraucam uz ofisu, pieņemsim, jā, un kādu datu mēs redzam. Tur ir var leju pielādēt tad DXF, standarta AutoCAD formāts, kur var izmantot arī mikrostacijā. Teksta formātu var izmantot arī, tur ir CSV formāti, savu var formātu uztaisīt RV5. Tāpat arī ir mūsu fails, ko izmanto tur mikrostacijā, lai ielasītu iekšā savus blokus. Tas nozīmē tā, ka jebkāda veida, kādu vajag, tādu jūs varat dabūt ārā? Jā, principā vairāk vai mazāk, jā. Tie formāti visi ir unificēti un viņi standartizēti. Tātad darba temperatūra ir no -20 līdz pat +75 grādiem, bet realitātē jau neviens cilvēks īstajā dzīvē. Jā, īstenībā, -20 labi. Ja tev vajag izbraukt uz objektu, tur ir ekstrēmas situācija, vajag būvniekam visu, labi, var aizbraukt. +75 Mars. Jā, tieši tā. Tas ir tikai uz Marsa. Tas nozīmē, ka jebkādā siltā laikā vai būs 30 grādi vai 35, tu varēsi mierīgi mērīt. Un tas pats ir arī ar uzglabāšanas temperatūra no -40 vispār var turēt leduskapī. No 85 grādi tas ir gandrīz verdošs ūdens. Sanāk, uzturēšanas temperatūrā reāli tu vari kaut vai izvārīt un tev strādās ierīce. Gandrīz, jā. Bez fanātismu, protams, gandrīz. Gandrīz. Var pat nomest ierīci no 2 metru augstuma vai jebkādā veidā kaut kas notikt viņai. Vispār es neiesaku to darīt, jo tomēr tā ierīce nav paredzēta mešanai, kaut kur 2 metru attālumā un tam visam lietām. Protams, bet tomēr dzīvē gadās bieži vien iet aizķerties un tad jau sanāk nokrist. Vismaz droši zini, ka tava ierīce nesaplīsīs. 2 metru attālumā jā, uz betonu viņi var krist. Bet atkal, jāsaka. Arī laikapstākļi var būt. Var iekrist ūdenī, kas var būt ļoti iespējama situācija. Tas pats putekļi, tas ir īpaši lauka apstākļi. Mēs jau pārsvarā laukā mēram, tāpēc man liekas, ka tas ir ļoti liels pluss šai ierīcei. IP67. Jā, to nozīmē visu IP67. Tātad jūsu iekārta pilnībā aizsargāta no putekļiem, no dubļiem. Un, man liekas, tur ir minēts, ka viņi var pusstundu turēt ūdeni līdz metra dziļumam. Tad tas nozīmē iekrīt grāvī. Kamēr jūs viņu atrodiet pusstundas laikā, tas nozīmē, ka tev vēl ir labs laiks meklēt un vēl cerēt, ka viņi iespējams strādās. Jā. Tas ir, un tas pats arī ir par to IMU sistēmu. Kā viņa īsti strādā? Kādi ir tie plusi šai ierīcei, kad ir tā IMU? Jā. Mēs jau esam minējuši jau iepriekš vairākas reizes par IMU, jā, bet šeit ir jauna tipa IMU sistēma, jā, ļoti, kā lai saka, atsaucīga. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi spēja apstrādāt tos datus, pieņemsim slīpuma datus ar ātrumu 400 Hz. Iedomājieties, sekundē 400 mērījumu. Viņi ieraksta un saprot, kas notiek ar kustībām.
Tāpēc ir ļoti svarīgi, precīzi, kad mēs mēram lāzera staru, jo roka tomēr kustās. Jā, es tieši gribēju minēt, ka tas jau ir tā realitāte. Mēs cilvēki tomēr esam un mums roka kaut kādā ziņā trīc, bet mēs varam nospiest un viņa paspēs tajā momentā noķert kaut kādā brīdī, kad ir bijis stabili. Tas ir tā kā stabils, jā, bet drīzāk tieši nestabili. Nu, tā kā jo viņi uzķers, jo varbūt jūs mēģināt tā kā trāpīt tajā stūrī, jā, vai tur kaut kādā kokā, un jums vienkārši roka tā kā, tagad jūs esat tur, kur vajag, jā. Ja jūs nospiedīsiet pogu, pieņemsim, lēnāku tādu, IMU sistēmu, jā, tad viņi var ierakstīt jums iepriekšēju. Ja tie 400 reizes sekundē viņš mēra, tā kā, visas vibrācijas viņš jūt. Tas nozīmē, ka viņš var paspēt tad, kad jūs arī tieši varējuši nomērķēt. Jā. Tāpēc tas arī svarīgi. Man liekas, tas arī ir tāds viss. Jā, mēs esam izgājuši cauri visai tehniskai specifikācijai tieši par iekārtu Alfa Geo. Geopuls? Geopuls, jā, jo visi cenšas viņu sauc par Geoplusu. Nav problēma, viss kārtībā, mēs sapratīsim. Jā, mēs sapratīsim, par ko ir runa. Tā kā, lūk, tāds mazais brīnums ir pieejams arī mums, un, protams, mēriecībā ir, es domāju, ka tas ir ļoti labs palīgs. Ja, piemēram, agrāk vajadzēja izmantot, piemēram, tālmēru, jā, tad mērīt attālumus un pārējais. Nav jāpieno divas ierīces, jo abas divas ierīces ir vienā ierīcē, un tas nozīmē, ka jūs neko nevarat aizmirst no tajām, jo abas ir vienā. Jā, un, kā lai saka, iekārta strādā stabili, mēs jau esam iztestējuši, viņi kolēģi ir pamēģinājuši, un tiešām teicami strādā, teicami darbojās, satelīti nezūd, diezgan stabili turās, uzmērīt atkal kaut kādu attālinātus objektus, to pašu, es saku, ļoti svarīgi. Ļoti viegli redzēt, ir to staru, tā kā tiešām arī redzēju. Tā kā, varbūt ir kaut kādi vēl jautājumi par šo iekārtu, kas tev nav skaidrs. Pēc šitā, ko mēs tagad pastāstījām, es izskaidroju bišķiņu vairāk par, vispār situāciju, par Genesis kā tādu. Vai palika tagad skaidrāk? Protams, ka palika, bet man liekas, tad, kad tu tieši strādā ar viņu, tad arī tu vislabāk izprast varēsi to, kā viņi strādā un kas ir tas, ko tu vēl nesaproti par viņu. Bet es teiktu, labi, ikdienā diez vai man vajadzēs zināt. Es teiktu, ka ikdienā es noteikti neatcerēšos, cik ātri viņi strādā vai cik viņa stundas strādāja. Bet es to noteikti izjutīšu tajā, kad man bieži nevajadzēs domāt par to, ka man jau atkal ir jāņem līdzi lādētājs, vai atkal tas, kad man ir ilgi jāstāv un jācenšas noturēt roku taisnu, lai nomērītu to vienu objektu. Es to varu izdarīt un ļoti precīzi, īsi, ātri un efektīvi. Priekš sevis, mērnieks principā pats izvēlās sev iekārtu, kur viņš vieglāk strādāt. Un, protams, man liekas, ļoti liels plus ir tas, ka tev nav jādomā, kā tikt klāt pie kaut kādas nepieejamas vietas, jo tu vienmēr vari vienkārši ar lāzeru nomērķēt un mērījums ir iegūts. Situācija ļoti vienkārša. Nav nekā sarežģīts. Maziņa, 300 grami. Ļoti viegli pārnēsājumi. Jā, jūs varat tilties viņu kabatā un staigāt un veikt mērījumus. Arī savu telefonu var lejupielādēt ar programmatūru. Un pat strādāt ar savu telefonu saslēdzoties. Jā. Un programmatūra. Kāda programmatūra tiek izmantot? Surpro. Surpro. Standarta programma, kas nāk, protams, arī līdz ar šo iekārtu, jo neviena cita programma neatbalsta. Tomēr tur ir tā lāzera tehnoloģija iekšā. Tad, ja mums viss ir skaidrs, man vēl vairāk viss skaidrs, protams, jā. Man ir kļuvis skaidrāks. Jā, man tiešām prieks, ka varbūt kādam arī tā informācija, ko es šodien izstāstīju tieši par iekārtu, un ne tikai būs noderīga arī turpmāk, un jūs varat viņu pareizi, kā saka, izmantot. Paldies par uzmanību, paldies arī topošai kolēģei no Jelgavas tehnikumā, un es gribu atvadīties no jums. Neaizmirstam apciemot mūsu mājaslapā www.ageo.info, kur jūs atradīsiet informāciju par šo iekārtu, kur arī būs norādīta arī cena. Jautājumu gadījumos droši zvanat, rakstat un komentējiet video. Paldies par jūsu uzmanību. Atā.